tava diena. Vai tu zināji, ka paciņas apvalks veikalos visbiežāk ir no plastmasas? Parasti tējas maisiņu saturs ir putekļi, kas palikuši pāri ražojot birstošo labo tēju. Sausā tējas maisiņā ir no 7,8 līdz 21,4 miljārdiem plastmasas daļiņu. Un vāro tēju ūdenī izdalās 3,1 miljārds nanoplastmasas un 11,6 miljārdi mikroplastmasas daļiņu. Tējas maisiņos esošie elementi nodara vislielāko kaitējumu cilvēka veselībai. Tāpēc mēs piedāvājam alternatīvu – izmantot birstošo lapu tēju. Beramo lapu tēja ir aromātiskāka un garšīgāka. Tā nekaitē jūsu veselībai, kā arī apkārtējai videi. Mēs piedāvājam akciju, kas veicinātu tējas paciņu lietojuma samazināšanu, dodot priekšroku beramajai tējai.